Riebiņu novada galainos pulcējušies Latgales reģiona valsts akreditēto muzeju darbinieki uz ikgadējo sanāksmi. Tajā piedalījās arī kultūras ministrijas muzeju nodaļas pārstāvji. Sanāksmes galvenais mērķis ir iepazīties ar Latgales muzeju pērnāgada sasniegumiem, kā arī nozīmīgākajām šī gada iecerēm. Parunāsim, paklausīsimies par aktualitātēm, kas ir svarīgas muzeju darbā, kā muzeja, Latgales muzeja strādājuši pagājušajā gadā, kādas ir šī gada ieceres, arī par muzeja ekspozīcijām, par to veidošanu. Paklausīsimies arī muzeju statistiku, kādu mēs izskatāmies uz citu muzeju fona. Tā ir lieliski iespēja paskatīties pašam uz sevi, jo mēs tomēr sevi analizējam dodoties uz šo sanāksmi. Mēs pamanām, kā mēs izskatāmies, kā Latgales reģions izskatās visā Latvijā, un tad ir šis lepnums, ka maz tik slikti arī nav. Un vēl kas man liekas svarīgi, ka tieši arī muzeja nodaļa mūs nepārtraukti rosina sadarboties savā starpā, jo muzeja kolekcijas ir vienkārši lieliskas. Mūsuprāt, ļoti svarīgi ir, ka reģionu muzeju cilvēki satiekās un savā starpā var šādā reizē vainu radīt kādas jaunas idejas sadarbībai vai kādas jaunas izstādes vai par apmaiņas projektiem vienoties. Un tā ir tāda brīnišķīga iespēja pie viena arī redzēt jaunas vietas, jaunus muzejus un jaunus muzeju sasniegumus. Rīkot Latgales reģiona muzeju sanāksmi Galainos nebija nejaušība. Šeit esošajam Roberta Mūka muzejam jau otro reizi piešķirts valsts akreditēta muzeja status. Mūsu izvēle krituši šo muzeju vairāku iemeslu dēļ. Viens no tiem ir, ka šis ir ļoti neparasts muzejs. Tas ir vienai personībai filozofam veltīts muzejs. Mēs esam arī iepazinušies tuvāk ar muzeja vadītāju, muzeja veidotāju Martu Bindukas kundzi un ļoti novērtējam viņas šajā cienījumā vecumā ļoti skaidro un jauneklīgo šo tā ideja, ko viņa ir ielikusi muzejā un to dziļo sapratni par šīs personības arī devuma nozīmi. Tā mums ir tāda kultūras saliņa laukos, kur cilvēki var iepazīt ļoti interesantas personības, gan māksliniekus, gan rakstniekus, gan sabiedriskus darbiniekus, kā arī ar paša Roberta Mūka dzīves tādu paraugu ar viņā gājumu visu un ar viņu atstātiem darbiem. Pērnāgada nogalē, veiksmīgi realizējot Valsts kultūrkapitāla fonda programmas projektu, digitalizētas muzeja ekspozīcijas izveide krājuma izpētes rezultātu pieejamības nodrošināšanai, viena no muzeja telpām aprīkota ar Roberta Mūka dzejoļu projicēšanas interaktīvo sistēmu, kas rada autora klātbūtnes efektu. Kas man arī pašai bija ļoti patīkams pārsteigums, ka šeit Roberts Mūks, ik pēc 4 stundām viņš 4 stundas raksta, ir rakstā mašīna un viņš raksta ļoti jauki atrisināts projekts. Sanāksmes laikā klātesošos ar dziesmām un dzeju pārsteidza Roberta Mūka muzeja radošo cilvēku kopa Mūka ķēķis.